Kopš jūnija Madonas slimnīcas centību nodaļā arī tvērā ņemam renovācijas darbi. Lai arī rūpīgi domāts arī par telpu pārbūvi un mūsdienīgu to iekārtojumu, lielākais akcents tiek likts uz ventilācijas sistēmas nomaiņu, kas laika gaitā bija nokalpojusi un kļūsi neefektīva. Lai nodrošinātu vides komfortu, ir nepieciešama stabila un kontrolējama telpu apsildīšana, apkure tātad, un arī ventilācija, tātad gaisa apmaiņa. Un tas ir, tad, kad tas ir paveikts, iespējami labi, tad mēs varam tālāk domāt par vizuālo estētisko efektu. Uzsākot darbus pie ventilācijas pārbūves, lielākās grūtības saistījušās tieši ar slimnīcas ēkas bēniņu stāvu. Ēka būvēta ir 1965. Gadā, un bēniņu stāvā tātad bija sakrājies vēl viss no tā laika tehnoloģijām un būvniecības tehnoloģijām atbilstoši gan vecā ventilācijas sistēma, gan vecā apkuras sistēma, kas jau bija demontēta kādu laiku atpakaļ. Un tas viss bija jādemontē caur lūku un jānogādā lejā no bēniņiem. Tie bija tādi diezgan apjomīgi darbi. Sākotnēji plānots, ka darbi tiks pabeigti augusta beigās, taču šobrīd izpildes termiņš pagarināts līdz 23. Septembrim. Kā jau tas tradicionāli ir, neliela aizķeršanās ir ar tieši ventilācijas iekārtu piegādēm. Tās nedaudz kavēsies, un tāpēc varbūt arī kopējais tas projekta noslēgums būs kādu mēnesi vēlāk, nekā bija plānots. Bet kopumā darbi norit labi, un varam būt apmierināti ar būvnieku. Darbi uzsākti laikus, un šobrīd nodaļā jau nomainīti visi radiatori, pārbūvētas personāla un uzņemšanas telpas, izbūvēta dušas telpa personām ar īpašām vajadzībām, daļa palātu kļūšas plašākas, katrā no tām izbūvēts atsevišķas sanmezglas. Īpaši tiek piedomāts arī par mūsdienīgu telpu aprīkojumu un sienas krāsojumu. Personāls izvēlējās krāsojumu telpu, lai būtu dažādība, lai būtu arī cerībā, ka tās jaunās māmiņas vai ģimenes, kas pie mums viesosies, ka viņas nebūs vienīgo reizi, lai viņas nebūtu divreiz vienādos apstākļos, tad viņām būs iespēja droši vien izbaudīt dažādas palātas, un kuras nebūs vienādas pilnīgi kā ūdens lāses. Ņemot vērā pieprasījumu, divas no palātām tiks piedāvātas ģimenes dzemdībām. Savukārt, pateicoties madoniešu veterinārā ārstu Litas un Kaspara Udrasu dāvinājumam, vienā no divām dzemdību zālēm turpmāk būs pieejamas arī ūdens dzemdības. Mums jau vairākus gadus atpakaļ jau bija doma šādu te dāvinājumu veikt, bet tehniski tas nebija iespējams pirms remonta. Tagad, kad tas remonts ir veikts, tad tehniski ir to iespējams vannu ievietot, un mēs ar lielāko prieku šo vannu tad arī dāvinam. Litas un Kaspara ģimenē aug trīs bērni. Gaidot to nākšanu pasaulē apsvērti visi dzemdību veidi, tostarp ūdens dzemdniecība. Taču Madonā šāda iespēja diemžēl nav bijusi, un tieši tas mudinājis domāt par vannas dāvinājumu. Vairāki mūsu, teiksim, tādi radi un paziņas, kas ir dzemdējuši ūdenī, tad nu, ir teikuši, ka viņiem ļoti patīkās, un tas atslābina sievietei vieglāk ir. Jā, un arī mūsu trešā meitiņa piedzima ūdenī. Un tas, jā, tas ceru, ka citiem arī ļoti patiksies Madonā piedzemdēt ūdenī. Kā uzsver mediķi, sertificētā dzemdību vanna, kas šobrīd ir ceļā no Igaunijas, turpmāk kalpos nevien dzemdību pieņemšanai ūdenī, bet arī kā relaksējoša iespēja tradicionālo dzemdību laikā. Šāda pat vanna tiek izmantota Ventspils slimnīcā, un tieši šīs slimnīcas personāla pozitīvās atsauksmes mudināja izvēlēties konkrēto ražotāju un veikt dāvinājumu vairāk kā 3000 eiro apmērā. Veselības aprūpe, tas ir varbūt viens no svarīgākajiem, viena no svarīgākām, lietām šeit mūsu apkārtnē, ja, un katrs atbalsts, es domāju, slimnīcai būs ļoti noderīgs. Ja kāds saredz kādu iespēju kā palīdzēt, tad es aicinātu to darīt. Kā uzsver slimnīcas vadība, Udrasu ģimene atbalstu dzemdību nodaļai sniegusi jau vairāk, ar dāvinot gultu, dažāda veida inventāru un piedaloties baby box tapšanā. Savukārt šobrīd veicamie renovācijas darbi norit pateicoties kāda cita uzņēmēja mērķziedojumam 155 000 eiro apmērā.